tās lietas, tās atziņas, par ko mēs runājam, par ko tu droši vien daudz runā ar saviem draugiem, kolēģiem, kur tu viņas smelies, vai tas ir no vecākiem, vai tas ir no grāmatām, vai tas ir no pieredzes? Es gribētu teikt, ka, kā es jau iepriekš minēju, ļoti daudz, varētu teikt, cilvēku riņķī, ļoti, ļoti spēcīgi, kas ir man devuši kaut kādu savu veidu redzējumu. Vecāki nenoliedzami, kas ir rādījuši un mēģinājuši iedibināt cēloņu sakarību izpratni. Un es gribētu teikt, ja kādam man prasījuši, ko es gribu iemācīt bērniem, saprast cēloņu sakarības. Ja tu izdarīsi to, tad būs tās. Ja tu izdarīsi šito, būs tās. Un tad, principā, tas ir par jebkuru lietu, ja tu māki skatīties cēloņu sakarībās. Es tev ir salīdzinoši vienkāršāk pieņemt lēmumu par to, ko darīt, ko nedarīt. Tu esi arī reiz teicis, ka tu par bērniem runājot, ka tu negribi, lai tevi ir paklausīgi bērni, lai viņi paši domā, paši dara. Vai tas arī, vai tā ir? Jā, nu... Kāpēc? Nu, vai nepakļāvīgs? Nu, es negribu lietot vārdu nepakļāvīgs, bet es gribētu teikt, ka cilvēkam jāspēj domāt. Un tajā brīdī, ja viņš paņem āmuru un sitā ar āmuru pa pirkstu, nu, tad viņam pirmajā reizē, protams, ka paskaidro, nu, kad varētu būt, ka sāpēs. Nu, tajā brīdī viņam ir jāizmēģina. Nu, tad viņš izmēģina, tad saprot tiešām sāp. Tā mēs varam likt spilvenes visās pusēs, un tad izaug šāda te nespējīga sabiedrība, īstenībā, kas tagad jaunajos nāk tajā laikā, kad bija traknie gadi, tad iznāca vesela grupa sabiedrības, kur, bet tas ir visā Eiropā, kur bija salīdzinoši, teiksim, dažādas klases, tika pie ļoti daudz līdzekļiem, īsā laikā izlaida savus bērnus, un tagad šie bērni ir ļoti liels bezdarbnieku skaits. Spānija izceļās, mums jau arī ir diezgan labi piemēri, teiksim, šajā vecuma grupā. Un tāpēc es gribētu teikt, ka man bērni ir spiesti, teiksim, strādāt, kaut ko nopelnīt, kaut ko izdarīt ar reālu darbu. Nevis, teiksim, viņiem nav pa istabas slūkšanu, nevis nemaksā, bet viņiem ir jāiet uz nosacīto darbiņu, tur kaut ko rīcības darboties. Un viens no skaistajām lietām, kad tu ļauj viņam piedāvāt vēl izdomāt, kādu pakalpojumu viņš tev var iedot. Nu, tā ir radoši, jā.